Labdien! Ir otrā daļa par detektoriem. Es tur biju kļūdījies pagājušreiz. Tur tas I love Marianna. Un tas tipu laikam domāts I love marihuana. Tur Nikita arī uzrakstījis ir blakus pie savu veikalu. Kaut kādas sasmīļas frāzes. Nu ko, ejam iekšā. Parunāsim pa kaut kādiem mainlapiem, garitiem. Nu, to, ko neparunājām pagājušais, parunāsim šoreiz. Baigi nekādi jautājumus man tur neviens neuzdeva. Bet, nu, paprovēsim kaut ko improvizēt. Čau! Čau, jā. Grečs, es nezinu, ko viņš te mums ir sagatavojis, jā? Nu, ko par mainlapiem par... Rekur viņš ir sagatavojis. Noteikti, par šo noteikti visiem interesēs. Multifrekvence. Nē, nu šito aparātu zin, kā pareizi izmantot. Vot tā! Tas ir jauns aparāts. Tā, nu ko, parunāsim par tādiem nestandartiem aparātiem, jā? Mantikors ir uz vietas? Ir uz vietas. Ir. Militāro aparātu ir uz vietas. Šis baigi dārgais. Cik viņš maksāja? Oi. 10? Nē, nu 2 pakas kaut kā. 2? Jā. Kas man ar ko sāksim? Mantikoru, jā? Cik šitas 3 štukas maksāja? 1,999. 2 pakas. 1,9, jā, 2. Jā. Tas ir jaunākais detektors no ražotāja mainlap. Bet ar vienu momentu, kad pie manis atbrauca tie džeki no īrijas, jā, mans pirmais jautājums bija, vai šis mantikors ir labāks par CTX 3030? Un atbilde bija nē. Tā kā es uzreiz tā kā gribu atzīmēt, ka šis detektors, viņš nav tā kā vislabākais no mainlabu, viņš ir it kā numurs 2. Tā kā pirmais tas CTX, viņš svar, cik tā? Nu, viņš ir smags, plus cena viņam arī ir tāda. Cik tas maksāja? 2,3. Bet viņš vecs, ne? Vecs. 12 gadi, manuprāt. Kaut kā tā. Izdomāšu. Par mantikoru tūlīt es paradīšu, kas viņam tur ir iekšā. Protams, šeit ir tas karboniņš. Karboniņš mums ir, karbone kat, tā spolīte. Jāsalīdzināt ar Equinox, un šitas daļas nav, bet izmērs ir principā pilnīgi tāds pats. Tālāk, šitā daļa, tas stiprinājums, ja piemēram salīdzināt ar to pašu Equinox, jā, tā daļa atšķiras. Man vienkārši, kāpēc cilvēkam būtu jāpērk tas mantikors? Man liekas, ka viņš nav jāpērk, bet kas viņai ir, tas multi-IQ, es skatījos, kur tur viņam bija, tas kastis bija multi-IQ, nu, kur tur bija? Nē, Jānis, tur ir kļūda, nevis multi-IQ, bet multi-IQ plus. Jā. Tas ir liela starpība, bet kā atšķiras multi-IQ no multi-IQ plus, man, diemžēl, atbildes nav. Jo tur bildītā bija, tagad tu skatās, tur ir nagliņas, jā, pa vidu. Un tad apakšā ritīgi dziļāk ir monētiņas, un tad tā kā tas multi-IQ ir tas, kas tev pateiks, ka tur ir monētiņas, ne tikai nagliņas, jā, bet Labi, tas nav mani vārdi, bet... Nē, tur tā uzzīmēts bija, es redzēju, tieši pirms brauc apskatījos. Multi-IQ vai multi-IQ plus, tas nozīmē multifrekvenci. Nu, bet ir kaut kāds tā kā IQ, tā kā, tas tā kā ir tā kā domāts bez mākslīgais intelekts, tāds priekšstats rodās. AI, Nē, AI tas ne, bet IQ, tas tā kā, arī, ķipa, zina, gudrs, kaut kas gudrs. Tas ir tehnoloģija, kura pieder mainlabam. Vienkārši viņi tā nosauc savu multifrekvenci pa lielam, jā? Ko es gribu atzīmēt, kad es pajautāju tiem džekiem no mainlaba, kāds frekvences izmanto mantikors. Tas ir svarīgs moments. Frekvence, kas ir 800 Equinoxam un mantikoram sakrīt. Tas nozīmē, viņi izmanto tas pašas frekvences, to pašu diapazonu līdz 40 kHz. Starpībā mantikora no Equinoxa, labi, tas ir vizuāla daļa, to, ko jūs tur var saprast no tā displeja, kur ir krasainais un melns un tā tālāk, bet es no sevis neko nevaru pateikt. Un bija tāda reklāma, manuprāt, viņš nepareiza, ka viņš ir jaudīgāks uz 50%, bet tā jaudā, tāpēc, ka es arī pajautāju tiem džekiem, mainlaba, ko nozīmē jauda, un jauda nozīmē akumulātors.
Ilgāk tur, jā. Akumulators. Jā. Tā kā šeit ir jaudīgāks akumulators nekā Equinox. Kāda viņam tā lādēšanas vads ir parā šitāds, jā? Jā. Nu tas, ja tev saplīst, tad neko tu tur... Nē, principā viņš ir tas Neplīst, normāls. Viņš ir tas normāls. No ar magnētiņiem īstenībā. Tas pats To vajag Deusam ir tikai. Šitas īstenībā labs prikals. Tā kā ķīnieši tiem gudriem pulkstiņiem pa pieču, kur jau sen izdomās tāds. Deusam vēl nav. Nu tas gan, jā. Nu jā, šitas ir. Bet šitā vajag Deusam. Jā. Tā, tas ir vienīgais labums, jā, ko es pagaidām saskatu, jā. Karbona kāds. Bet viņš tāpat ir smags diezgan, ne? Nu, salīdzinot ar Deus, ne? Nu, bez spoles, jā. Bez spoles, spole, nu, varam pateikt, ka viņš varbūt plus mīnus pats, jā. Bet zin kā, cilvēki arī prasa par to, kā tu šeit nav tā kā S-veida, kāds redzi, viņi ir taisni. Viņi ir pilnīgi taisni, cik tas varētu būt ērti. Nu, grūti pateikt, ir cilvēki, kam ir ok, bet ir cilvēki, man starp citu viens paziņu pārgāja no Equinox uz Deus tikai tāpēc, ka viņš muguru sečkarē to kādu. Viņš teica, ka viņš lasīs fórumos, ka, nu, ne viņš viens. Viņam tur tas smaguma centrs kaut kā nepareizi stāv, un ja tu esi vecs un tev ir problēmas ar muguru, tad nu, tev var kaut kas tā kā palikt sliktāk, ja tā Equinox steig. Nu, šeit vienīga lieta, tev ir iespēja to velkņu balstu regulēt šeit vai šeit, tā kā, nu, ir starpība, bet, nu, kā ir taisna, tas ir fakts. Redzi, šeit. Jā, austiņas kādas viņam te ir. Nu, tur ir jauns veids, tur nopietni. Nu, nesaplēs, tu taču jau... Nē, es parādīšu, ko tādiem sekotājiem. Vā! Tu ir tev nāks pirks rindās. Protams. Nu, nopietni. Jā, tādas DJ austiņas. Ar tādu vādu. Viņas pat ir ar vada, jā? Viņas nav bez vada, jā? Gan. Gan, jā. Šeit ir uzlādes vāds, un šeit ir tās augs uz augs. Šitas, man liekas, kāds tas ģitārs, tā kā, nē, tas parastais augs. Parastais. 3,5. Nu jā. Nē, nu, labi, ka ir iespēja staigāt ar vadu, varbūt kādam tas liekas noderīgi. Nu ko, viņš paliek daudz vieglāk nekā CTX, tā ir taisnība. Viņam ir tas smugs dizains, black, BMW. Nu jā, tāds pie dizaina, protams, ir piestrādāts. Viņam tur arī forši tās baigās reklāmas tādas. Nu, tagad iPhone-am arī ir reklāmas 16, jā, bet, nu redzi, šitais te. Elfuna bāls, viņš tagad arī ķipa kļūst vieglāks. Es nezinu, tas ir karbons vai tas nav karbons, tas plastiks. Nedomāju, ka tas ir karbons. Nu jā, cik es var nopirkt no tevis šitos? Nu, es varu pateikt, nav daudz. Nav daudz, jā. Principā es arī varu atzīmēt, ka, nu, tāds ideja, lai padomāt. Kopā ar Manticoru tagad dāvana nāk liela spole, jā, mēs varam padomāt, ka pēc Deusam nav vēl viena spola. Nu, tas arī ir tāds moments, jā, ka pēc uzreiz viņš tikai parāds un vēl liela spola dāvana, nu, nezinu. Nu, divas spolas jau ir noderīga lieta. Nē, tas ir jā, bet... Bet, nu, tā plus mīnus, jā, nu. Nu, es nezinu, es neesmu viņu staigājis, un Kīti laikam ir ar viņu provējis staigāt, bet, nu, baigā nekāda brīnuma viņam tur nav. Es saprotu, es nevaru atļauties paņemt aparātu ar vadu pa 2,000 un atstāt sev. Tāda lieta. Tas īstenībā, kad es arī pirmo Deus ņēmu, izvēlējos, es tā kā skatījos, bija Equinox tajā laikā, kurš tur 7, 8. Nu, šitas, jā, un viņš bija tā kā, nu, konkurents tam Deusam. Un es skatījos, es atceros, ar vecē terkai to vadu vienmēr bija problēmas. Viņš tur gļučīja, mēs viņu tur bijām mainījuši vairākas reizes. Kaut ko viņš tur ar laiku sāk gļučīt. Nu, kreču, man nepatika, jā, un tad reāli es tīri dēļ tā vada faktoru vispār Deus paņem. Un es pagāju vēl 10 gadi. Tagad iznāca Manticors, kuram arī ir vads, jā, nu, kas, es nezinu, viņam tur kaut kas laikam nav līdz galam. Kāpēc ar vadu jātaisa? Nu, to daudz nesaprot, es runāju daudziem. Nu, kāpēc vajag ar vadu? Nu, es nezinu, nu, tas sen jau ir izdomāts. Tas ir labs. Vats ir līdzīgs, jā? Liekas klapats tās. Visi kontakti, visas vietas, kur izļurkāties kaut kam. Nu, labi. Tā, nu, nākamais 700, jā. Tas laikam lētākais no šitiem trijiem. No tiem jauniem, jā. Cik viņš iet? 899, jā. Noteikti, Gandrīz, jā, noteikti. Visi tehnoloģija. Nu, šeit ir standarta komplektācija. Ja salīdzināt ar to vecu 600 Equinoxu, viņam bija tikai austiņas ar vadu. Šeit mums jau ir bezvadu austiņas.
Nu, tāds elkoņbāls arī līdzīgs kā Mantikoram un kāta. Kāta viņi ir līdzīga, bet nav pilnīgi tāda paša kā Mantikoram. Arī karbons? Nu, jā, ir karbons. Jā, ir karbons. Redziet, šīta daļa atšķiras. Šīta daļa atšķiras. Tāpēc, kā tur Mantikoram tur pa vidu bija, tad nopietna lieta. Un šeit mēs to spoli apskatīsim, ka viņa atšķiras. Tur ir tas spoli. Šeit viņi ir. Šeit ir spoli, redzi, un šeit ir tā, ka bija no tam vecam Equinoxam. Bet bišķiņ pastiprināta tā vieta. Bet redzi, kāda lieta? Skrūve. Jāskrūvē iekšā. Es nezinu, vai tas ir labs risinājums. Ja, piemēram, kaut kas būs ar tiem vītniem, nu... Jā, viņam sanāk tā vītne ir iebūvēta, nav kā Delsam. Šeit, piemēram, bija ārā tā daļa, jā, bet, nu, šeit es nezinu. Nu, es atceros, mēs arī veco tērku vedām lojušities, tas ausis viņam plīs nost. Es pat nezinu, kā viņus varētu salabot, tad, ja viņus noplīst. Oi, tas ir problēma. Tas ir problēma. Šeit vispār, ja salīdzināt, šitie vismaz ir izlaboti bišķiņi, redzi, šo puse vēl ir plastiks, bet šeit vispār nekas nav. Nu jā. Bet šeit ir, cipa, it kā tā konstrukcija, viņi ir nopietnāk. Kaut kā, jā. Delsam īstamā ir padomāts par to, ka noplīst. Es pats esmu labojis. Nu, Džeki saka taisīt tādas lietas. Jā. Viņi vienkārši lika virsū 600, 800. Šeit neder, šitam neder. Tāpēc, ka redz, šitā daļa. Viņa traucē mums. Ja domā ilglaicīgi, tad, nu, agri vēl pienāks tas brīdis, kad, nu, viņš tev var noplīst. Nu, var. Tas ir tā kā common issue, kā saka viņiem. Nu, ne tā baigi bieži, bet, nu, mēdz notikt. Tāpēc tas ir svarīgi, vai šitos var dabūt. Ja sādāk tas spoli jāsvēž ārā, spoli pusdetektoru vērtīgi. Nu, tur jā, virs 200 eiro, tas ir daudz. Konstrukcija viņa līdzīga, kā bija tam vecam Equinoxam, bet, nu, vizuāli pelēka, melnā krāsa. Šeit ir elkuņbalsta tāda regulēšana. Nu, karboniņš ir ok, bet vienīga lieta, zin kā centrēt bišķiņ. Nu, tur tipā rokum tikai. Nu jā, var tur. Tur vienīga smiltas nesaiet, nav tā, ka viņš tur vajag sprūst. Nu kā var? Nu, Delsam arī sajēt, bet viņam jau nav prikals, ka šitā viņš grozās. Nē, nu tu, tipa, tu var nevis pa centru ielikt kaut kā tā, bet kā tur staigāt, nu, nezinu. Nu jā. Nē, nu, cilvēkiem laikam arī ir savādāk gauma. Patīk ar šādiem. Nu, Equinox līdzīgs 700, viņš ir principā ļoti līdzīgs kā 800, izņemot, ka šeit nav tā 40 kHz frekvence. Kā viņš lādējās? Tas pats. Tas pats princips, kā Mantikoram redz. Nē, viņam, viņam viss ir kā caur vienu, jā? Visiem ir vienu. Nu jā, tajā var ar vadu, jā, tu var visu caur vienu lādēt. 900. Cik šitas maksā? 1249 eiro. Multi-EQ. Multi-EQ obligāti. Bez tā nekur jau nevar iet. Nē. Nevar pat slēgt iekšā deta. Tāda līdzīga lieta, tāda paša kāta, tāds pats principa korpus. Nu, viņš reāli tāds pats, tikai šeit ir 900. Es domāju, baigi nestāst, vienkārši pasaka, ko viņi atšķirās plus mīnus. Frekvence vēl viena spola. Šeit ir 40 kHz, tāda paša lieta kā 800. Un snaiperē. Snaiperka, nu, taču viņu tāpat var piepirkt klātam otram arī. Var. Spolas ir vienāds. 700, 900, viss tas pats. Nu, austiņas es paradīšu. 700 neradīju, es paradīšu. Tas sanāk, tas tikai viena frekvence vairāk viņam ir. Jā. Okay. Nu, šeit ir tas austiņas, ML85. Tiem veciem Equinoxiem bija ML80 austiņas. Nu, tā. Tas arī viss, jā? Tas principā tas ir viss. Nu, protams, tur tagad arī ir akcija uz 900 Equinoxu. Jūs var saņemt plus vai pinpointeru vai vēl vienu spolu. Nē, nu, konkurence. Konkurence, jā. Nu, šeit ir par visām. Nu, tiem, kuriem patīk mainlaps un negrib šķirties no 700. Nē, komplektā. Šitas gan jau labāks par 705.
Par 705 XTR? Jā. Nu, es nezinu, 705 XTR viņa tagad maksā 299 eiro. Tas ir pārbaudīta lieta no Pārbaudīt detektors. Šitas, nu es zinu, ka mēs agrāk, man viens pazīstamais nopirka, viņš teica, ka plus mīnus tos pašus signālus, ko 700 ņēma, bet tas vecais laikam šitas. Ka principā tas pats vien ir, tikai viņš teica, ka, nu, savādāk skan un viss. Nu, pulsiņš ir krietni vieglāks, jā, un, nu, tāds modernāks ar austiņām, bezvadu. Es varu pateikt tā, 900 un 700 ekvinoksi, tas ir izlabotie ekvinoksi. Reāli svaru ziņā, korpus, nu, baterija arī pēc reklāmas tur ir... Cik viņš tipa tur ilgi? Nu, tas ir tāds jau jā, nu tas 6, 8, 10, 12 stundas. Nu, baterija viņam kā mainās. Ir tev bijuši gadījumi, kad viņas jāmaina? Pārdod vai ne? Bija gadījumi tiem veciem ekvinoksiem, es tūlīt parādīšu to akumulātoru. Viņš man ir, es parādīšu. Jā, tas aķīts. Jā, šeit ir. Viņš maksā tāds 50 eiro. 50 eiro? Bet dārgi. Nu, bet nav. Aļikā nevar dabūt pa piečuku? Devs var? Pa divīt var dabūt? Var dabūt. Teoretiski varbūt var. Varbūt var. Šeit ir tur membrāna, ir tas akumulātors. Tāds baigi nestandarts tāds. Nu, jā. Tāpēc speciāli maitas uztaisījuši. Piģis ar atlikt pa bateriju. Nu, labi. Vienu. Vienu, jā. Viņam vairāks, jā? Nē, nu, viens akumulātors. Jā, nu, bet tas uz visiem pribambasiem, jā. Nu, Devsam jau katrā tajā sūdā ir 3 baterijas. Nē, nu labi, nu, ja var nomainīt, nu vismaz. Nav tā, jāgriež vaļā, var normāli atskrūvēt, vai ne? Nu, kā normāli var atskrūvēt? Nu, var arī saplīst. Var arī saplīst. Tā, nu tas laikam viss ir par tiem mainlabiem. Es nezinu, nē, tev vēl bija tev kaut kāds viens jaunais kaut kāds... Elite. Elite, jā, tāds... Cigaretes. Agrāk bija Elite. Melnā Elite, jā. Nu šitas es nezinu, es ceru, ka viņš ir labāks par tām cigaretēm, bet nu kaut gan es baigi arī nebrīnīties, jā. Nu kas viņam tāds īpašs, cik viņš maksā vispār? 499 eiro, parastā komplektācija, plīks aparāts, un tur, kur 2 spoles un austiņas, 639 eiro. Multi-IQ. D12. Tas tā kā mašīnā vai 12X. Jā, 12 cilindri, bet, zin kā, tā paša spole arī ir gan Vanquishiem, gan XTR Pro. Cik šitam frekvences? Vai viņam nav Viena frekvence 15 kHz vai multi-IQ. Tas multi-IQ ķipa ir kaut kas mistisks, jā? Tas ir multifrekvence. Nu jā, ir kā tā kā kaut kādas, bet cik tās frekvences tajā multifrekvencē ir iekļautas tās? Neoficiāla informācija, tā kā multi-režīma ir 3 frekvences. Tas ir neoficiāli, jā? Tas ir 5, 10 un 15 kHz. Nē, nu tas šit arī multifrekvence ir, tad jau... 500 eiro nav sodīgi. Nu, šeit ir tā teleskopiska kāta. Nav no karbona, es jau redzu. Jā, šeit ir alumīnijas. Spoles aizsardziņš. Šeit ir tāda paša uzlaides līgsta, pilnīgi tāda paša, tikai krasa atšķiras. Pats detektors, viņš ir ļoti viegli saprotams, tur tā regulēšana ir principā nekāda tur režīmi, tur jūtība, ir ātrumu regulēšana, nu, frekvenci vai 15 vai multi. Tā kā, nu, baigi liela starpība ar XTR Pro nav, bet, nu, vot viņš ir tāds. Bet šīs aparāts, nu, arī loģiski mēs varam saprast, viņš bija izveidots, lai taisītu konkurenciju citam ražotājam. Nu, tagad es nepateikšu, par kuru ražotāju iet runa, bet es domāju, ka vairākiem cilvēkiem viss ir skaidrs, par ko iet runa. Bet pa lielam XTR Pro un šitas, nu, tas pats plus mīnus. Nu, ļoti līdzīgi divi detektori. Nu, tāpat kā Noktē, tur miljonus detektori. Nu, skor 1, skor 2, skor 3. Kaut kas bišķiņ atšķirās, bet, nu, lielos vilcienos vienalga, kurš katru no viņiem ir. Nu, katram detektoram ir savs pircējs, protams, bet, nu, tāds viņš ir. Jā, nu tāds mums ir Elite. Multi-IQ. Jā, Multi-IQ Elite. Multi-IQ Elite, jā. Tā, nu, turpināsim par garatiem, par mainlabiem, vairs mēs nerunāsim, pietiks par viņiem runāt.
Tad te ir viens no, man liekas, pēdējā laika slavenākajiem Garreta aparātiem, mums par ko es esmu daudz dzirdējis, tas Apex. Apex viņš, jā. Apex. Nu, protams, pēc dizaina viņš simpātisks, jā, nu, mednieku noformējums. Nu, tas nav standarta komplektācija. Tas ir special edition. Tunings, jā. Jā, tunings tas ir. Tas, lai mežā nolikt un pēc tam nevarētu atrast, jā. Komentāri bija, ka Džeki saka, ka ļoti viegli var pazaudēt mežā to detektoru. Tas arī ir mīnus, jā. Nu, ko par šo aparātu varu pateikt? Tas ir, šis detektors parāds tad, kad Garrett nopirka White Electronics to tehnisko daļu. Un Garrettam parādas multifrekvence. Un šeit mums ir nosaukums Multiflex. Multiflex. Jā, viņam ir tāds nosaukums. Multi-IQ, bet Multiflex. Multiflex. Cik frekvence ir Garrett Apexam? 5, 10, 15 un 20 kHz. Tas ir diezgan normāli. Nu, šodien trenda ir 40 kHz vai 45 ir tāds bet ražotājs. Šitam ražotājam ir 45. Bet salīdzinot ar mainu lapu, mēs nerunājam par devsiem, tas ir skaidrs. Bet par, salīdzinot ar mainu lapu ir 25, tas taču ir mazās monētiņas, jā. Bet šeit ir 20 maksimāli. Nu, to bišķi 20, jā. Nu, tātad mums ir divi režīmi. Mums ir multifrekvence režīms un mums ir multisalt. Un šis režīms ir domāts, lai plūdmali izmanto šo aparātu. Viņu var zem ūdensbāzes, te viņš tur neārdās, līdz vadības blokam. Vadības bloks nav ūdens izturīgs. Nu, tas jau neskaitās. Nu, viņam vadiņi... Nu, gar krastiņu tik, cik var paiet, jā. Viņam ir iebūvēts akumulators, un kas Garrettiem ir vislielākais plus, ļoti viegli saprotams. Tas nozīmē, šo aparātu var apgūt dienas laikā. Nu, ieslēdz un nē, kā saka, jā. Kā daudziem patīk. Nu, ir gatavi režīmi, tur nav ko regulēt. Viņš ir ļoti primitīvs. Viņam ir normālā tā spole, šita spole jau ir pazīstama no Garrett AT Pro, AT Max, spole ir pilnīgi tāda paša. Nekādas starpības nav. Ir iespēja izmantot bezvadu austiņas, tas oriģināls Garrett Z-Link. No plusiem tagad Garrettam ir akcijā kopā ar šo aparātu pa standartu cenu, pa tiem 529 eiro, jūs arī saņemsiet to Garrett burkānu pinpointeru, kuru var pieslēgt pie bezvadu austiņiem. Nu, tas ir tā kā plus. Atkal davanas. Bet šis aparāts, viņš nav tā kā baigi jauns. Jā, mēs... Un cik viņam 5 gadi kaut kā? Nu, aptuveni 5 gadi ir. Bet mēs gaidām to jauno aparātu, Garrett Vortex. Jā, to, ko pagājušajā video laikam tu teici, ka būs... Nu, es uzreiz tā kā gribu atvainoties, ka nebūs salidojuma Garrett Vortex. Es ticamāk, šitas izies jau pēc salidojuma, ja es rīt nesamontēšu, bet es nezinu. Nu, jā. Tā kā Vortexa mums vienalga nebūs. Jā, nu tas viss ir skaidrs. Un kā es sapratu, Vortex vispār būs pieejams varbūt novembrī, varbūt decembrī, nu kaut kā tā. Bet galvenā starpība Apex un Vortex, tas ir korpus ūdens izturīgs, viņam būs tāda skala speciāla, un, piemēram, tev ir tas vairākas frekvences, un pēc tās skalas pēc reklāmas tu var saprast, kur ir krāsainais vai melns metāls. No savas puses neko negribu komentēt, apskatīsim, kā tas strādā. Būsim, vajag notestēt buku. Principā, kad viņš būs pieejams pie manis, es varu iedot raciju bandi, viņu pastaigāt un pateikt. Mēs vienreiz to Apex staigājām, bet mēs tur beigās čoknījām, kad, mums teica ieslēdz, nē, bet beigās bija tā, ka tās sences bija nogriezts lejā. Tāpēc mums likās, ka viņš beigas sūdīgi ņem, moška viņš ņem labāk. Tā kā tur bija kaut kāds, es neatceros, 80 vai 86 bija nogriezts vai kaut kas tāds, tāpēc mēs tur... Tas bija pirmā versija, tur varbūt... Dziļumus testējām ar Deus, un viņš sūdīgāk krietni, bet varbūt problēma bija šitajā sensitivity. Nu tā kā šodien mums Apex, tas ir tā kā pēdējais jaunums, vēl jaunāks būs tas Vortex. Vortexam cēnā. Tam būs 3 vortexi. Tas ir ļoti svarīgs moments. Būs 3 vortexi. VX5, VX7 un VX9. Bet kāds ir moments? Pats detektors būs pilnīgi tāds pats. Starpība ir software, programmatūra. Un ja, piemēram, cilvēks nopirks sev VX5, viņš pēc tam pa naudu var atjaunināt līdz tai pēdējai versijai. Es reāli nezinu, cik tas būs aktuāli, tāpēc, ka nevienam ražotājiem nebija tāda lieta, bet Garrettam būs. VX9, tas ir visdārgākā modela, tur cena būs 699 eiro.
Spole būs tāda paša. Viņš tāds simpātisks ir tādā ziņā. Maziņš, jā, tāds, nu, es tā teiktu, ka man viņš pat patīk tāpēc izskata. Nav kaut kāds kruķis. Kā ekviniks. Nu, šeit arī ir tie bloki. Nu, jā. Nu, labi, es nezinu, pa garētu laikam nekas tev... Nu, ir eisiki, ir tie klasiskie eisiki, 200, 300, 400. Klasika, jā. AT Pro, AT Gold, AT Max, viss, nu. Nu, tur laikam, es nezinu, laikam jau nediskutēsim par tā AT Pro. Nu, jau ir vairāk. Kam interesē, tas atradīs. Droši. Quest V80, tā kā Audi A80, bet V80. Nē, Volvo bija V70, jā. Šim aparātam jau ir cits nosaukums. Jā? Spinnings. Spinnings? Mēs varam apskatīt šo. Viņš stāvēja, viņš tāds baigi kompakts, ka viņš saliekās. Viņš ir ļoti kompakts. Viņš ir kabatā bez nozēm ir ielikt. Opā. Hop, nu spinnings. Hops. Hop. Oi, izskritā. Nu labi, neko. Tātad par šo aparātu, ko gribu pateikt, tas ir vienīgais aparāts uz šodien, kas ir pārdošana tādiem parastiem detektoriem, kam ir iespēja mainīt frekvence līdz pat 80 kHz. Ar vienu spolu, būt ar šo spolu. Labi. Jā. Par Questu vispār, nu viss saka, ka viņi tur kopa tehnoloģijas un tā tālāk, bet uz dotu brīdi es nevaru pateikt, no kura ražotāja viņi nokopē to visu, ja? Tāpēc kā detektors, ūdens izturīgs līdz 5 metriem, ir iespējas tur mainīt gan ātrumu, gan tas frekvences un tā tālāk, un līdz pat 80 kHz. Tas ir nereāli. Tas ir, jā, tas viņa jau kā Devs 2 vienīgi, viņi varbūt to jauno spoli kaut kā nokopējuši, kur vēl nav iznākusi. USB tips C. Opā. Jā, aikšķiškai nav. Tas, jā, tas spoli, nu jā, viņš lādējas ar vienu arī, jā. Nu jā. Nu. Viņam ir iebūvēts akumulators. Es tam XP šito te jau, es pašā sākumā salocīju, man kā bāzi iekšā salocīju, bet tam iztaisnoju skatībā. Tas ir maksimālais izlums XP šeit, tas vecais vacs. Bet jā, nu par šo, cik viņš maksā? 679. 679. Viņš smagāks par to Manticore ir, bet, nu jā, principā nebaigi. Nu, tas nega ekrāns tāds kaut kāds, tur kā kalkulators vai kas tur? Kā viņi ieslēg? Tur bija procedūra vesela, pagaidi, manuprāt, to šeit bija. Tā. Tur spoli. Nestrādā? Ne. Uzreiz ne. Ne, pagaidi, tur bija kaut kāda procedūra, divi spoli. Kā lai tā kā bērni nevar ieslēgt? Nē, pagaidi, viņš ir tūkšs. Viņš ir tūkšs, jā. Ai, nu kā tad tā? Es atvainojos, jā, viņš ir tūkšs, jā, tur vajag uzlādēt akumulātoru. Bet, nu, tas ir nestandarta detektors. Kas ir Gorilla? Gorilla, Blizzard. Gorilla Glass, tā kā smartphone. Tas, jā. Tur... Par spoli vispār neko sliktu nevar pateikt, tāpēc, ka tā paša spola stāv arī Questam Q35. Q35 Quest, viņš šodien ir ļoti labs aparāts, par to mēs jau minējām pagājušajā video. Pa 359 eiro detektors ar 3 frekvencēm un ar bezvadu austiņiem. Es atvainojos, neviens konkurents nav. Šitam detektoram komplekta nāk līdzīgas austiņas kā Mantikoram. Ja kas, viņi nāk komplekta. Tas par tiem 600, cik tur tiem 79 eiro, jā. Tur nopietni visi. Un ir vēl saīsināta versija ar nosaukumu Quest V60. Un viņa tur nāk pa tiem 500 ar kaut ko eiro. Nav baigi populārs, bet, Tas viņš ir diezgan jauns, ne? Vai tas ir kaut kāds gads jā? Ir, jā. 80, kāds viņu nopirka, ir kaut kāds atsauksmes? Ir. Normāli, jā. Daži cilvēki. Tur ar 80 frekvencēm tās ķēdītas pludmalē, es domāju, diezgan labi pīkst. Tur garām viņa varētu arī nepaiet, jā. Un multi. Viņam arī ir multifrekvence. Šeit ir cits nosaukums. Pēc parametriem labāks kā Devs, principā otrais. Ja salīdzināt skaitļus. Ja tās frekvences tieši par to ātrumu, es nezinu, cik viņš ir ātrs. Varbūt tāpēc arī ekspīšniki sāka domāt uztaisīt jaunu spoli ar tām frekvencēm. Lai turētu līdz Questam. Jauns līderis. Jauns līderis. Nu, neko sliktu nevaru vajag pateikt, tikai, es nezinu, protams, izstāsts jau skaisti, bet, es jau neesmu staigājis, tāpēc es tā nevaru, protams, ieteikt. To mēs varam, protams, organizēt. Bet, jā, Spolis aizsardziņš. Nē, pēc parametriem labs par to ciparu noteikti.
Tā, nu ko šeit mums ir Fischeriņi. Jā, Technetics, Fischers, tur Goldbachs, Fischers F44, F19, Patriots, Technetics. Neviens viņus nepērkot. Pērciet Fischers. Nikita ir bēdīgs. Nu, principā saprati kādu lietu. Ir vēl Fischers F75 Black Edition. Tas populārs. Viņam multifrekvence kaut kāda ir šitiem? Nē. Ko tā? Nē. Nu, Fischeram 75 ir frekvence 13 kHz. Detektors ir vecs, bet nu, viņš ir labs. Viņš ir labs, bet sarežģīts. Tur bija tie iestatījumi visādi. Nu, es atceros, bija agrāk Vaits Prizma, un tad bija Fischers vēl arī. Nu, tas ir tā kā 15, 16 gadi atpakaļ, kad tas ir viens no pirmsācējiem. Nu, bija Mainlaps, bet, man liekas, Mainlaps vēl toreiz nebija tik populārs. Toreiz bija tas Vaits Prizma, bija populārs detektors, un Fischeri vēl bija. Es gan pats ar Fischeru neesmu staigājis, es tikai atceros, ka veikalā bija toreiz. Tas ir tāds arī pamatlicējs šīm visiem lietām. Nu, Fischers ir tāds detektors, no kura ķinieši daudz ko nokopē. Tas arī ir tāds moments, piemēram, spoles, signālus, jā, tāpēc, ka katram ķinietim signāli līdzīgi kā Fischeram bija. Piemēram, šitais F44, viņš ir lietus izturīgs, viņam ir tā dubulta spole, viņam ir viena frekvence, bet viņam bija arī grunta balansēšana, displeja apgaismojums. Un cik viņš maksā? Nu, viņš joprojām maksā 395 eiro ar dubulta spoli. Bet viņš ir tāds, tā kā, cik vecs viņš ir šitas konkrēti? Viņš parādās 2015. gadu. Nu, nav tik vecs, nemaz 10 gadi gan. Pēc dizaina tur izstās vecāk ar tiem kruķilkām. Tur ir tā zelta detektori, tur Goldbach, lai meklēt zeltu. Tā kā, nu... Šitais ir universāls detektors ar vienu frekvenci, viņš nav slikts, viņam ir ātra reakcija, viņam ir normālas skaņas. Bet, viņš morāli vienkārši ir noveicojis. Mudro varbūt to 4. vajag? Nē, viņam ir F22, viņš ar monospole, viņš normāli kalpo. Nu, ķipa tāda. Viņš ir līdzīgs, starpība ir tikai spole, tur displeja izmērs un viss. Jā, tas laikam viss pa Fischeriem, es nezinu. Pagaidām nekas jauns vēl nebija. Viņiem it kā ir tur solījumi, ka būs kaut kas, bet, es nezinu, vai būs. Vienīgais, man patīk, ka kāds mazs snaiperu, ko var pielikt klāt, jo, Deusam tā nevar, man liekas, terkā, ka viņa jau bija tāda mazāk, galīgi mazāk. Bija. Bet tev zinu, ka nav uz vietas. Es tev kaut kad biju prasījis, tev nebija. Bet ir, terkām, Deusam nav tās mazās spoles, tas ir itīgs mīnus. Deusam būs tā laiviņa, saproti, reāli būs laiviņa, viņi negrib neko tur partaisīt. Tas izmērs, es nezinu, ir plusi, ir gan mīnusi, tu pa lauku staigāt ar to spolu nebūs smuki, bet, tur, kur ir piesārņots vietas, ir ok. Bet doma ir kāda, labi, viņi tur var mums piedāvāt to spolu. Nu, ko? Kāds frekvences tur būs, ja, piemēram, uz pirmo Deusu bija līdz 83 kHz, tad kas otram būs? Un cik tu tur vēl vairāk jau baigi nevajag? Kurš staigā uz 80? Es, piemēram, nestaigāju. Marketings ir vajag. Tā kā, es nezinu, kas tev vēl nav nekas, laikam, tāds pa visu ir pastāstīts. Varbūt vēl kaut kas, varam teoretiski parunāt par Rutusu, jā, Rutus tas ir poļu detektors. Specifisks detektors ar dziļiem... Tu jau tur sajiet tādā akal Rutusas somas dosi visiem un kādu tad jāparunā ir. Jo man tās Rutusas somas mājās ir kaut kāds pār. Man liekas, tur bija Rutusas soma tās pagājušajā gadā vismaz. Jā. Tā, par Rutusiem mēs nerunāsim, jo nav nekas uz vietas. Bet uz vietas ir kaut kāda tāda lāpsta. Tā Nikita sakot, ka ir jauna, viņa var salikt. Rimcins detektors. Viss nopietni, tas nav uzlīmi. Šeit taisīja, šeit veikalā uz vietas taisīja. Jā, ir meistari. Vienīgais jau, šitām nepatīk tā brīvkustība tām. Viņa bišķiņa ir. Bišķiņa, jā. Bet tādā ziņā šitās lāpstas ir baigi kompaktās. Viņas var likt somā un ar riteni doties ceļojumā. Un nav nekur jāsien klāt. Protams, tur kaut kāda žostko bunkura to tādu neizraks, jā. Kāda monētiņa pakasīt uz lauku mierīgi. Man viens klients pasaka, ka tā. Tas neskaitas lāpsta, tā ir māksla. Kas tas? Emiters.
Emiters. Tūlīt Aļikā visi atradīsim, tur lētāk gan jau, ka būs. Cik maksā? 84. 84, jā, ņēražē. Tas ir, ja jums elektrolīzē vēl ņēražu vajag, ja jūs tur tīrat kara dzelžus, šito paņemiet, uzlieciet viņu kā katots vai anots, neatceros, kurš tur bija. Un varēs notīrīt dzelzi. Jā, nu kā, notīri savu kaut kādu tur štiku un tai roci. Spraud iekšā un roci. Vienīgais viņš nebūs tik spīdīgs pēc tam. Viņš tāds bišķī, tā kā, matēts paliks pēc elektrolīzes. Tā kā tā, nu labi, tas laikam ir pēdējais pīleņš šodien video. Nezinu, cik viņš tur garš sanāks. Tā kā tā, nu nezinu, te jau tiekamies varbūt nākamnedēļ. Nu, ja es kaut kā atradīšu. Čau! Čau!